Bet vai tas nozīmē, ka sievietēm biežāk attīstās vēju problēmas? Sieviete ir 35, sieviete ar lieko svaru, sieviete smēķētāja un hormonāla kontracepcija un grūtniecība. Ja, tad šie tie visi faktori, vīriešiem principā tas pats tikai tas, ka viņš nav sieviete. Ja. Vai vienmēr, ja ir uz kājām redzamas vēnes, tas liecina par to, ka visticamāk ir kaut kādas problēmas? Tur ir kaut kādi stereotipi, kas veidojušies no mūsu televīzijas, no filmām. Jums bieži praksē nākās redzēt, piemēram, sievietes, kuras ir uztonējušas savu seju, ielikušas krūtis un vispārējo, un ar kāju vēnēm ir galīgā dimbā? Sievietes vispār ir ļoti neizprotams reizēm. Kas var notikt un kas notiek tālāk? Ādas izmaiņas, kas saka, āda kļūst līdzīga plasmasai, cieta, blīva. Bet, ja sievietē ir skaistas kājas, vai tas automātiski nozīmē, ka viņas ir veselas? Pilnībā atjaunot audu struktūru kājās vairs nevarēsim nekādi. Vai ir pacienti, kas pie jums atnāk, teiksim tā, par vēlu? Parasti tas, es domāju, ir tipisks vīrietis, fiziska darba darītājs, kurš ir vecis, kurš nekad neslimo, kurš principā neies pie ārsta. Sveicināti! Jūsu rīcībā ir Veselības centra 4 podcasts, kur mēs runājam par veselību bez aplinkiem un bez rozā filtriem. Un šodien man studijā ir 2 viesi – asinsvadu ķirurgs un flebologs dr. Ints Udris un ķirurgs flebologs Pēteris Gerke. Šodien sarunas laikā mēs mēģināsim noskaidrot un saprast, kad tiešām ir jādodās pie vēnu ārsta, kas ir tie mīti, kas mums traucē to izdarīt laicīgi, un vai un kāpēc vēnes var būt visas asinsrites spogulis. Patiesībā mēs, man liekas, dzīvojam tādā burbulī, mēs mediķi un ārstniecības iestādes darbinieki dzīvojam burbulī, ka mēs visi zinām, kas ir flebologs, ar ko viņš nodarbojās. Bet tad es bieži vien ikdienā saskaros ar to, ka cilvēki vispār nezina, kas ir flebologs. Varbūt viņam pazīstamāks ir nosaukums vēnu ārsts. Varbūt jūs varētu man atbildēt uz jautājumu, kas jūsuprāt ir tie biežākie mīti, ar kuriem jūs saskaraties par to, kas ir flebologs un ar ko viņš nodarbojās? Es domāju tā, ka daudzi vispār nezina, kas ir vēnes. Ja flebologs, tas, protams, ir tā skaista vēnārsts, bet arī daudzi ārsti sūta uz konsultācijām, pat lūdzu pārbaudēt kāju asinsvadus. Bet patiesībā tur ir ļoti liela starpība, kādas asinsvadus mēs pārbaudam. Un es pacientiem esmu šobrīd tā kā vienkāršāk mēģinu izstāstīt, ka ir artērijas un vēnes, un artērijas tas ir tā kā ūdensvads, kas pievada tās labās lietas mūsu organismam, un vēnes ir tā kanalizācijas sistēma, kas līdzīgi arī kā kanalizācija lēni plūst, un visas tās izlietotās asins aizved prom uz pārstrādi. Lūk, un tad, attiecīgi, ja mēs tomēr gribam iet pārbaudīt savus asinsvadus, tad ļoti labi jūs no sākuma aiziet pie ģimenes ārsta un mēģināt tikt skaidrībā, kurus tad jums īsti vajag pārbaudīt. Jo, ja jums vajag pārbaudīt artērijas, tad jums iet pie flebologa īsti pareizi nebūtu. Vai jums būtu jāiet pie flebologa, kas ir vienlaicīgi asinsvadu ķirurgs. Jo tā ir ļoti tāda specifiska lieta, un tomēr, ja problēmas ar artērijām, tad šīs komplikācijas varbūt reizēm ļoti strauji attīstās, gan kā nakts sāpes kājās, gan kā nedzīstošas brūces uz pirkstiem, un beidzot pat ar kājas gangrēnu, kas var beigties ar amputāciju. Savukārt vēnu problēmas attīstās parasti lēnāk, jo neskata kaut kādas dažas specifiskas lietas. Un šajā gadījumā tiešām atkal būtu jāiet pie flebologa, kur ir kabinetā pieejams uzreiz ultrasonogrāfs, kas jūs var izmeklēt un attiecīgi novirzīt uz pareizo ārstēšanas ceļu. Pēter, tu vari ko piebilst? Jā, es varētu piebilst par tiem asinsvadiem un vēnām. Man bieži vien nāk norīkojumi pacienti no ģimenes ārsta, kurā ir uzrakstīts, ka viņam vajag izmeklēt gan vēnes, gan asinsvadus, kas man izraisa nelielu tā kā mulsumu, ja? Jo mēs jau, tā kā Ints pareizi teica, asinsvadi ir gan artērijas, gan vēnes. Kas ir tie pacienti, kur visbiežāk pie jums nonāk? Tātad, vai tās ir sievietes, vai tie ir vīrieši, gados vecāki vai gados jauni? Lielākā daļa no pacientiem tomēr ir sievietes. Jāsaka godīgi, viņas vairāk laikam rūpējās par savu veselību un ārēju izskatu. Vai jauni, vai gados, tā gluži nevajadzētu teikt, jo jauniem cilvēkiem bieži vien uztrauc mazas vēniņas, sīki asinsvadiņi, kas tā kā estētiski traucē. Un gados cilvēki tie jau nāk ar lielām varikozām vēnām, paplašinātiem vēnu mezgliem. Nāk biežākas sievietes, bet vai tas nozīmē, ka sievietēm biežāk attīstās vēnu problēmas?
Jā, statistiski es gan pēc literatūras, gan arī savus pierakstus pārskatot pats pacientu plūsmas, var teikt precīzi, ir 25% vīriešu un 75% sievietes. Gan pēc izoperētiem pacientiem. Jā, sievietes ir vairāk atkarīgas ar to, ka tomēr ir aktīva šī hormonālā sistēma, kas nav labvēlīga vēnu veselībai, un pamatā tā tomēr ir grūtniecība, arī šī hormonāla kontracepcija, liekais sārs daudzas lietas, kas arī saistot sievietēm bieži nav tik spēcīgi, tāpēc arī tās vēnu problēmas sievietes skar biežāk. Tā tas ir, bet, kas attiecās uz tām sīkajām vēnām, kā tu, Pēter, teici, tad tomēr es bišķiņ gribu oponēt, ka dzīve mainās mūsu uztvere, un kā mēs arī šodien sēžam Antēģu klīnikā, kas pirms 20 gadiem viens par tādām lietām nerunāja, gāja tikai tad, kad bija galīgi slims un klips un vairs neko nevarēja, un lielajās ar to, ka es nekad mūžā pie ārsta neesmu bijis, tad tagad tā domāšana ir pilnīgi pretēji. Daļā sabiedrības, daļā, protams, ir projām tā bravūra neizprotamā. Lūk, un tad man arī ļoti bieži nāk vīrieši, kas ir pāri pusmūžam un sūdzās, ka viņam šeit ir maza vēniņa, kur viņi ļoti traucē, kas ir īstenībā kosmetisks kapilārs un pilnīgi neko neapdraud, bet viņi tas traucē. Kurā brīdī beidzās tas, ka tas ir kosmētisks defekts, un kā cilvēks varētu saprast, ka tas ir kosmētisks defekts, vai tad, kad viņam jau nopietnas problēmas un jādodas pie flebologa ārstēties, ne tikai kosmētiski novērst? Kapilāri, jeb tās zirnekļu vēniņas, ja ir tikai tā principā ir kosmētiska problēma. Protams, tur mēs varam runāt par venālas hipertensiju, palielinātiem venāliem spiedieniem un riskiem un tam līdzīgi. Bet tādas nopietnas problēmas tas neizraisīs. Bet galvenā bīstamība tomēr ir ne tikai tā varikozā vēna, bet kājas piepāpums, kājas tūsk. Un tas ir tas sliktais. Ja jums sāk pietūkt kājas, kaut arī jūs neredzat, ka jums ir paplašināts vēns, tad jums tomēr ir jāaiziet pie ģimenes ārsta, jāpalūdz, lai viņš novērtē ar savu ārsta skatu, vai tā tūska tomēr ir no vēnām izraisīta pēc viņa domām, vai tā ir sirds mazspējas izraisīt tūsku, vai tā varbūt ir nieru problēma, varbūt tas ir vienkārši stāvošs darbs, jums darbs 12 stundas stāvot kājās un gravitācijas viņas piepamst. Bet, protams, šeit vienmēr būs vietā arī veikt vēnu sonogrāfiju, lai izslēgtu šīs neredzamās komponentes. Tagad man gribās piebilst par tiem ģimenes ārstiem, ko Pēters teica. Ja ir ģimenes ārsts, kas nosūta uz pārbaudīt vēnus un arī asinsvadus, tad droši vien jānonāk pie tāda ģimenes ārsta, kurš saprot, ka arī vēns ir asinsvadi. Es domāju, ka te tā lieta varbūt kādreiz mēs bieži aiz slinkuma negribam iedziļināties, un varbūt, ka tur nevienmēr ir tā nezināšana, bet pie reizes pārbaudīsim visu, bet šeit es gribētu piebilst tomēr, ka ja jums tiešām gribat, lai jums veic sonogrāfiju gan vēnām, gan artērijām, tad arī tā samaksa būs lielāka. Jo tas tomēr ir divu sistēmu izmeklēšanas. Ja? Un pacienti reizēm saka, jā, man te rakstīts, man vajag izmeklēt, es saku, bet jums būs vairāk jāmaksā. Kāpēc vairāk jāmaksā? Tāpēc, ka tā ir, ja es saku, es jums varu izvērtēt, vai jums vajag to vai to, kā asins vai ķirurgs. Jo nevajag daudz liekas darbības varbūt darīt. Tie cilvēki, kas šķietam dzīvo ļoti veselīgi, paņemsim piemēram sportistus, vai arī sportistiem mēdz būt problēmas ar kāju vēnu veselību? Jā, protams, ka mēdz būt. Un te ir jārunā uzreiz, kāds sporta veids tas ir. Ja ir sporta veids ar lielu slodzi, ar lielu smagumu cilāšanu, tad noteikti arī tiek pārslogota venozā sistēma, jo muskuļiem vajag daudz skābekļa, daudz barības vielas pie slodzes un cik daudz asins artērijas piegādā, kā Inns teica, ja pareizi asinsvadi, tad tikpat daudz asins pēc tam ir arī jāizpludina prom. Un te palielinās tā slodze. Un ja cilvēkam ir iespējams kaut kāda ģenētiska predispozīcija vai kāda cita veida problēma bijusi, tad šīs vēnes sāk arī slimot. Kādi ir tie pirmie simptomi, kurus parasti cilvēki ignorē? Pats sākums, smagums sajūta, sevišķi vakaros, diskomforts kājās, nemierīgās kājas, tā kā liekas, ka gribas pacelt, tā kā izstiept viņas. Pēc tam jau, tā kā Inns arī teica, parādās asinsvadiņi, ko sāk cilvēks redzēt. Ja? Par to vīriešu un sieviešu tiem sīkiem asinsvadiņiem. Jā, vīrieši šeit tad nāk, bet viņiem sīkie asinsvadiņi nav hormonāli izraisīti, tā kā sievietēm. Līdz ar to šeit varētu domāt arī par to, ka varbūt ir dziļo, lielo vēnu sistēmu problemātiski. Ja?
Jā, bet nevar noliegt arī, ka mūsdienās ir tomēr notiek arī šī vīriešu feminizācija. Un tā tas notiek, ja tur ir daudz iemeslu. Varbūt viens ir šīs hormonālās kontracepcijas tabletes, kas nonāk dzeramajā ūdenī, un no bērnības puikas viņas dzer. Jo mēs jau zinām, ka šobrīd ļoti ir pieaudzis skaits, kad ir nepieciešama mākslīga apaugļošana. Un šeit jau problēmas ne tikai vienmēr ir sievietes pusē, arī būtu vīriešu pusē. Ja vīriešiem trūk šis testosterons, tad attiecīgi arī tā venozā sistēma sāk vairāk uzvesties kā sievietēm. Mēs būtībā varam nākotnē sagaidīt tās proporcijas nelielas izmaiņas. Vīrieši pret sievietēm. Bet problēma ir. Jā, problēma ir. Vai vienmēr, ja ir uz kājām redzamas vēnes, tas liecina par to, ka visticamāk ir kaut kādas problēmas? Nē, vienmēr tā nav. Jo, piemēram, cilvēki, kas ir tādi, teiksim, tievāki un vīriešiem sevišķi, viņiem bieži vien tās sevišķi apakšsilbos tās vēnes diezgan izteikts ir, sevišķi pār kaulu tajās zonās. Un tas nenozīmē to, ka viņas ir slims. Sevišķi sportistiem. Jā, sportistiem, jā, viņas ir redzams, bet viņas ir veselas. Vēl viena lieta, ka tiešām viņas izstās slimas, ir izlocītas un garas un viss, bet patiesībā nav slimas, ir pacientiem, kuri ir ļoti strauji zaudējuši svaru. Jo tagad šī svara, tā teiksim, kults ir numur 1, jā, gan objektīvi, gan arī dažādi medikamenti nākuši palīgā. Un daudz cilvēku tiešām viņi zaudē 30-40 kg svaru. Un tās vēnes, kas agrāk bijušas normāli uzstieptas uz ķermeņa, tagad viņas loģiski paliek pa garu, un tad viņas izlocās un izstāsta, ka viņas ir slimas, bet patiesībā nav. Es tagad uzdošu jautājumu nevis kā preventīvās medicīnas klīnikas vadītāju un vēstnesi, bet tā kā no sabiedrības skatu punktu. Cik ilgi drīkst paciest simptomus pirms aiziet pie flebologa? Es atbildēšu viennozīmīgi. Viņi nav jācieš, ja tie simptomi parādās, tad ir jāiet pie tā flebologa. Jo jūs ilgāk ciešaties, jo jums var attīstīties sliktāk šīs slimības pakāpe. Bet vai arī tās problēmas var būt tādas klusas, kā mēs zinām, piemēram, onkoloģija bieži vien ir klusa slimība, un tad, kad parādās simptomi, tad reizēm jau ir par vēlu. Vai arī fleboloģiskas problēmas var būt klusas? Ir divas lietas. Ir, teiksim, tā klasiskā fleboloģija, kur mēs saucam kronisku vēju mazspēju, kas ir kroniska, un līdz ar to šie simptomi pieaug lēni, un mēs tur aiziesim mēnesi agrāk un vēlāk pie ārsta, varbūt nekas nenotiks ļoti būtisks. Ja mēs runājam par gadiem, tad, protams, tur progresēs, un, kā es vienmēr saku, ja jūs atnāksiet vēlāk, ja jums tā ārstēšana būs sarežģītāka, grūtāka, invazīvāka un arī dārgāka, ja? Ja jūs atnāksiet laicīgāk, tad tas viss būs daudz vienkāršāk. Bet ir šīs akūtās situācijas, un ko sauc par pamatā par dziļo vēju trombozi, jo visi pacienti skrien pie mums īstenībā meklē trombus, kur būtībā ir reti, bet viņa vēju mazspējas jauc ar trombozi. Ja tiešām attīstās trombozi, tad tā ir dzīvībai draudoša situācija, un tad nevar gaidīt, un tad pat faktiski ja nevar uzreiz tikt pie flebologa, ir jābrauc uz slimnīcu, uz uzņemšanas nodaļu, jo šeit ir nepieciešama ārstēšana jau pirmajās stundās, es teikšu tā. Un kā to var noteikt? Tad noteikti var tā, ka ja jums pēkšņi piepamst viena kāja, it sevišķi, ja jūs esat naktī aizgājis gulēt, no rīta pamosties un viena kāja ir esna, tas ir ļoti bīstams simptoms, un tur nekavējoties ir jābrauc pie ārsta vai kaut vai jāsauc ātrā palīdzība, jo tas var beigties ar to, ka trombs kādreiz atraujās, iet plaušās, un ir plaušu infarkts, kā mēs sakam, plaušu arterijas trombembolija, un pacients arī var nomirt no tā. Un šādās situācijās nevar gaidīt 1, 2, 3 dienas, ka pāries, nekas tur nepāries. Parunāsim par riska faktoriem. Kas ir tie galvenie riska faktori ikdienā, kas veicina kroniskas vēju mazspējas attīstību? Sēdošs darbs vai tieši otrādi pieminēja tur smagu svaru cilāšanu un tā tālāk. Kas būtu tie riska faktori? Riska faktori, protams, mūsdienas ir ofisa laikmets. Rietumu civilizācija. Jā, rietumu civilizācija. Cilvēki ļoti ilgas stundas sēž bez kustībām. Bet cilvēka fizioloģija ir tāda un anatomija, viņš nav uzkonstruēts, lai ilgi atrastos kādā statiskā pozā. Viņam ir jākustās.
Jo kustoties strādā muskuļi, arī apakštilpa muskuļi, kas tā kā papildus pumpis veicina asins cirkulāciju. Tā skaitā kājās, jo kur tas sastrēgums rodās parasti ķermeņa zemākajā punktā, tās ir kājas. Tātad ilgstoša sēdēšana, ilgstoša stāvēšana bez kustībām, ilgstoši liela smaguma cilāšana, kad jāsasprinddzina vēdera muskultūra, palielinās vēdera dobumā spiediens arī, kas spiež uz vēnām, tā skaitā. Cilvēki, kas ir lidotāji vai stjuartes, tur ir nedaudz savādāks. Tas princips tur ir spiediena maiņas kritums, jo cilvēka ķermenis uzkonstruēts tā, ka viņš strādā pie vienas atmosfēras spiediena. Tik, cik no ārpuses spiež virsū, tik ķermeņa viss šķidru vispārējais spiež pretī. Un, ja cilvēks paceļās un lido sevišķi tur, 8, 10, 12 km augstumā, tad tas spiediens no ārpuses krīt. Bet iekšējais spiediens turpina saglabāties. Tas ir vēl viens risks. Kas vēl? Grūtniecības riska faktors. Cilvēki, kas lieto ilgstošu un daudz hormonālo terapiju, var arī tā kā nedaudz sabojāt savus asinsvads vēnes. Tie pamati. Onkoloģija. Onkoloģija, protams. Onkoloģija, mēs runājam, ir traumatiskas kaut kādas situācijas, ir ķirurģiskas operācijas, pēc kurām var tikt bojāt vēnu sistēmu. Jā, un vēl viena lieta, kur, ja mēs runājam par šīm trombozēm, kas ir bīstams, tad ļoti onkoloģija, tas ir tiešām pamatrisks, bet ir šīs ortopēdiskās operācijas. Un kā prakse rāda, tomēr neskatoties to, ka ārsti visu laiku tiek apmācīti, bet ir daļa traumatologu, kas tomēr baidās, vai, es nezinu, vai kā dod šo dziļo vēnu trombozes profilakses, medikamentus pēc operācijām, vai viņi tiek dot, bet viņi netiek dot pietiekami ilgi. Un pēc šīm ortopēdiskām operācijām attīstās dziļo vēnu trombozes. Tas, diemžēl, tā notiek. Tā kā mēs sēžam Anti-Aging institūtā un mēs šeit ļoti cenšamies cilvēkus izglītot, domāt preventīvi, kā jūs domājat un vai jūs ieteiktu un no kāda vecuma pārbaudīt vēnu veselību arī tiem, kam nav jūsu minētie simptomi? Vai tas būtu jēgpilni un kādā vecumā? Es domāju, ka nav vecums. Ir noteikti faktori. Ja esat pilnīgi vesels, jums nav nekādas sūdzības, jums nav nekādas aizdomas, tad nav jānāk, nav jāapstaig obligāti visā ārstī. Jūs neesat Amerikas prezidents, ko es teicu, viņš ir visiem iet. Bet, ja jums ir ģimenē cilvēki, ar kuriem ir varikozes vēns, vai jūs vecmāmiņai, vectētiņiem ir, vai jums vizuāli jau redzat, kaut kas nav kārtībā, jums ir kaut kāda neizskatāma, kā mēs mēdzam teikt, ja jūs sākat just savas kājas, tad kaut kas nav īsti labi un ir jāiet. Jo iedzimtībai ir milzīga nozīme, ja ir vienam no vecākiem vēnu mazspēja, tad iedzimtība ir apmēram 60–65%. Ja abiem vecākiem, tad tur jau pie 90% ir iedzimtības iespējamība. Tā kā jums abiem vecākiem, tad droši vien jūs jau varat arī aiziet jau 20 gados pārbaudīt savus vēnus. Bet es esmu operējis jaunāko pacientu ar vēnu mazspēju 12 gadu vecu, 14 gadīgs jau vairāks, un pa 16 gadīgiem vispār nerunājot. Ja? Tā kā te nav tikai vecums. Ir kādi ikdienas ieradumi, es tagad sēžu un domāju, kā es sakrustojas vien pār otru, kuri varētu veicināt mums vēnu problēmu attīstību? Jā, ja cilvēks sēž ar sakrustotām kājām, nevajag aizmirst, ka mums tie lielie asinsvadi sevišķi kājās, apakštilbos lielā vēna iet pacelē. Un tad, kad cilvēks apsēžās un saliec 45 grādos to celi, viņam jau fizioloģiski šī lielā vēna nospiežās. Viņa paliek tā kā saspiesta, samazinās asins tilpums, kas tur tajā mirklī iet cauri. Un tas var radīt, ja ilgi sēž, var radīt tā kā sastrēgumu. Apakštilbā paliek vairāk liekās venosās asins. Vēl kaut kas, ko mēs varam slikti darīt savai veselībai, veicināt problēmu attīstību? Divas lietas, ko mēs darām slikti. Mēs maz kustamies un daudz ēdam. Un maz dzeram. Un maz dzeram, jā. Ūdeni, protams. Ūdeni. Un šīs lietas vajadzētu tā kā sakrustot pretēji. Ja? Jo, ja mēs vairāk uztēsimies, mēs vairāk tērēsim kalorijas, mums būs, protams, labāks ķermenis, aktīvāks, un kas attiecās uz kustībām, tad svarīgs ir taisni šīs ikra muskuļu kustības, jo ikras ir tas muskuļu pumps, kas asins dzen uz augšu. Un, ja mēs sēžam, tad viņš nekustās, bet
ir iespējams kaut ko darīt, un pat tiek ražotas speciālas palīgierītes office darbiniekiem, tādi speciāli pedāļi, ko noliek zem galda, un mēs viņus tā kā spaidām, bet tiem pedāļiem jābūt pretestību. Ja mēs vienkārši kāju pa tukšu kustinām, tad tas efekts būs mazs. Bet ja mēs noliksim zem galda kaut vai gumijas bumbiņu un ar pēdu viņu spaidīsim, tad mēs panāksim šī ikra muskuļu punktu darbību, un arī faktiski sēžot, mēs varam kaut ko darīt savā labā. Protams, var vilkt kompresijas zeķes un tādas lietas arī. Es gribu piebilst par tiem pedāļiem. Ja gribās, lai cilvēks tiešām min tos pedāļus, tad vajag uztaisīt tādu sistēmu, ka viņš baro savu kompjuteri. Elektrību. Vai pielikt pie algas? Vienalga, jā. Jo viņš vairāk ir uzkustinājis, jo lielāks cipars vai elektrība. Jo ātrāk strādā telefons vai dators. Tas ir viens no stimuliem. Okay. Tagad mēs pāriesim pie sarunas noskatīšanās, jo mēs satikāmies online ar vienu jūsu pacientu un izrunājāmies, kā viņam gāja vēnu operācijā. Uz podkāstu Mazo sarunu mēs šodien esam aicinājuši Alekseju Stepānovu, kuru īstenībā sociālajos tīklos daudzi pazīst kā Svetku. Sveiks! Sveika! Nav noslēpums, ka tu pie mums Baltijas Vēnu klīnikā veic kāju vēnu operāciju. Un par to stāstīja arī saviem sekotājiem sociālajos tīklos. Un tad šodien podkāstā būs iespēja vēl mazliet par to pastāstīt, atskatoties uz tiem notikumiem. Mans pirmais jautājums tev. Kad tu pirmo reizi pamanīji, kad ar tavām kāju vēnām kaut kas nav kārtībā? To es atceros jau ļoti, ļoti sen, un bija gadi 14, tagad 28, sanāk jau pusi no manas dzīves. Es nodzīvoju ar to jautājumu. Es biju ļoti tievs, man bija maziņas kājiņas, es sveru 60 kg, un, protams, bija redzēt visu, kas notiek manā ķermenī, un, protams, arī vēnes. Tas bija tas laiks, kad es sāku strādāt jau savus pirmos algotus darbus, celāts visādus smagumus, bet, kā izrādās, tas arī ir ģenētiski, bet vairāk tas ir ģenētiski. Un jau tajā laikā es skatījos savām kājām un domāju, kas tas tāds? Kurienes man kaut kādas vēnes dīvainas, kāpēc visiem ir labas, skaistas kājas, man kaut kas spiežās ārā. Un jau uz gadiem 18, 19, tur sākās normāls jautājums, normālas problēmas. Viņas bija daudzas, viņas sāpēja. Un tas jau lika man aizdomāties, ka kaut kas jādara, bet, protams, zinot mūs, cik mēs velkam garumā, tas aizgāja pavisam tālu, kamēr jau nebija tāds normāls diskomforts. Kas tev vairāk traucē? Tieši tas vizuālais vēnu izskats, vai tu teici, ka tā bija smagums sajūta sāpes? No paša sākuma, protams, tas bija vizuālais. Kad tu brauc vasarā pludmalē, man ļoti patīk peldēties, un tu skaties apkārt un visiem skaistas kājas, kas jau minēja. Un tev ir vēnes pa visu kāju, un pēc tam pa otro kāju. Tu domā, kāpēc, un tu nevari vilkt šortus, tev ir kauns. No vienas puses saproti, ka tas ir normāli, tas tavs organisms, un nav ko kautrēties, bet tu saproti, ka tas ir veselības problēma, un kāds jauns izaicinājums, kam jātiek pāri. Un pēc tam jau, kad viss aizgāja pārāk tālu, parādījās diskomforts, un vakaros bija jau grūti, vajadzēja celt kājas augšā gaisā un šitā gulēt, lai tas asins plūd pavisam citādi. Vai tev bija grūti, salīdzinoši ļoti jaunā vecumā pieņemt lēmumu par to, kad ir jādodas un jāveic vēnu operācija? Man bija pārdzīvojumi. Man vairāk bija pārdzīvojumi par to, ka es nezināju, kā tas notiek. Es nebiju ieguldījies tajā procesā. Es domāju, ka viņas ņem ārā, ka tur kaut ko griezīs, kaut ko vilks. Šitādas baumas man stāstīja arī cilvēki man apkārt. Bija grūti saņemties. Bet tad, kad uzzināju visu informāciju un sazinājos ar Baltijas Vēnu klīniku, paskatījos, kā notiek tā procedūra, ieraudzīju pirms un pēc bildes, padomāju, wow, man arī var būt tik skaistas kājas, var saņemties un uztaisīt beidzot to, par ko jau sen sapņoju, jo tas jau bija mans sapnis, lai man ir skaistas un veselīgas kājas. Tu jau pieminēji vienu no mītiem, ka tev likās, ka tās vēnes ņems laukā. Vai varbūt bija vēl kāds mīts, ar kuru tu pirms tam biji saskāries, ko tu domāji, bet beigās tas izrādījās nepamatots? Klausies, lielākais mīts, ko es dzirdēju, bija par to, ka viņas griež un ņem ārā, un šitā viņas velk. Es nezinu, vai tā ir patiesība, vai varbūt agrāk tā darīja, vai kaut kas tam līdzīgs, bet man stāstīja, ka viņas tur ņem ārā, vai taisa ciet, ka tev griezīs kājas, tu būsi rētas, paliks. Tas bija tas lielākais mīts, ko es biju dzirdējis pārsvarā, vairāk nekas tāds.
Nu, īstenībā tā arī ir, ka kādreiz tās bija smagas operācijas, pēc kurām cilvēki ilgi atradās slimnīcā un viņas ņēma laukā, griez laukā ar lielām rētām. Tad pēc tam bija tāda tā kā tamborēšanas tehnika, kur caur maziem caurumiņiem viņas vilka laukā. Tagad tas, kā jau tu zini, parasti tā nenotiek. Vai bija vēl kaut kas tevi pārsteidz varbūt pašā operācijas procesā? Man pārsteidza vispār viss process. Par to, cik ātri un cik viegli tas gāja. Man bija pirmā pieredze ar tādu anesteziju. Es nezinu precīzi, kā viņa saucās, bet es elpoju ar gāzi. Man šķiet, ja es meloju, lūdzu uzrakstiet komentāru par to. Tas bija ļoti jauki. Es izgulējos. Es vispār gandrīz neko nejūtu. Jūtu, ka mazos dūrienus ar mani... Par mani rūpējās kā par princesi, tas bija ļoti forši, man atveda, aizveda, visu uztaisīja, un tas bija tiešām tā kā ātri, un es jautāju ārstiem un cilvēkiem, kas bija blakus, cik pagāja 40 minūtes, un teica, ne, 3 stundas. Tas laiks lidoja vienkārši, un es jūtos tajā laikā vienkārši perfekti. Tas labākā pieredze, kas saistīta ar medicīnu man šķiet. Super. Tu nekļūdījies, jo tā gāze, ko tu elpoji, to sauc par smieklu gāzi, jeb jautrības gāzi, tāpēc arī tā operācija pagāja tik jautri. Saki, lūdzu, cik tu ātri varēji atgriezties atpakaļ savās ikdienas gaitās vai pie kādām savām sportiskām aktivitātēm, vai tev bija kaut kāds downtime? Man teica, ka jāsteigā uzreiz. Es arī uzreiz steigāju, es atnācu nākamajā dienā uz pārbaudu un vajadzēja samainīt plāksterīšus bintītes. Un es nebiju tajā brīdī cilvēks, kurš baigas sportot, tāpēc man būs grūti tev stāstīt par sportu, bet mani brīdināja, ka pēc nedēļām 2 jau mierīgi var iet sākt sportot ar smagumiem, bet staigāt ir veselīgi un staigāt vajag un kustēties vajag, lai tā viss tūska un tie zilumi paiet ātrāk. Tāpēc es staigāju, kustējos, man nebija tā, ka es sēžu guļu. Es biju priecīgs par to, ka man nevajag nekādu ilgāku procesu pavadīt gultā, ka es tiešām esmu dzīvē un es varu darīt visus savus ikdienas darbus. Tas bija tiešām ļoti forši. Un tagad salīdzināsim to laiku, kā bija pirms tam un kā ir tagad. Kā tu tagad jūties? Es jūtos perfekti. Tur grūti salīdzināt, jo vakaros man pat nav nevienas domas par to, ka man sāp kājas un kaut kas jādara, lai tur masētu vai celtnes gaisā, lai viņas nepams, lai viņas tur nepulsē. Tiešām viss forši, un es atgriezot sporta zālē, es tagad jau celēju 250 kg ar kājām, kas priekš mans maziņš rekords. Un es saprotu, ka agrāk es nevarēju to darīt, jo man ļoti sāpēja kājas, uzreiz sitās sirds vēl straujāk, jo tā asins plūdu laikam tur nespēja tik ātri funkcionēt. Šobrīd viss ir super perfekti, pats galvenais, es sāku vēl vairāk ceļot, vēl vairāk tie galamērķi ir skaistās pludmales, un man uz skaistajās pludmalēs ir skaistās kājas, un es varu mierīgi taisīt bildes un nesēdēt Photoshopā un tur netaisīt ciet kājas atvēnas, viņas man ļoti spalvainas, tur netrāpīs tik precīzi, lai izskatās skaisti, tāpēc garās bikses es samainīju uz šortiem, tas ir viens no labākajiem notikumiem. Un prieks dzirdēt. Varbūt vienā teikumā mēģini pateikt, ko tu ieteiktu tiem cilvēkiem, kas vēl šaubās, kas nav pārliecināti, vai kuri baidās, vai kur domā, ka tas vienkārši nav tā vērts? Es pirmkārt ieteiktu pienākt pie spoguļa, pasmaidīt sev un pateikt, ka ir laiks parūpēties arī par sevi, padomāt par sevi un aiziet tomēr es no sirds varu ieteikt Baltijas Vēnu kliniku un risināt šo jautājumu šeit un tagad. Jo kamēr tu vilksi, tu atliksi ļoti daudz dzīves prieka uz nesaprotamu laiku. Apriekš kam? Atbildes nav. Paldies tev liels, Aleksai. Tad, lai tavas vieglās kājas tevi nes tavos ceļojumos un priecē tevi un liek tev smaidīt, tāpat kā visiem pārējiem. Tā atzīstās, kurš ir vainīgs pie tā, ka Aleksajam tagad ir skaistas kājas. Inta, kādi komentāri? Kā jums gāja? Kā tev gāja ar viņu? Ar viņu gāja ļoti viegli. Viņš bija, es kā no sākuma bišķiņ biju varbūt nobažījies, kā viņš kā Svetka pārdzīvos tās operāciju, bet tiešām viņš bija ļoti
pakļāvīgs smieklu gāzē, ļoti smaidīgs, lemīgs. Un pateicoties smieklu gāzē, visa operācija pagāja tādā diezgan jautrā noskaņojumā, un faktiski laiks pagāja nemanot. Vēnes viņam tiešām bija lielas, un neskatoties uz vecumu. Un, ko no šīs viņa komentāras faktiski izlobīju un atcerējos, ka tiešām ļoti daudziem pacientiem pēc operācijām uzlabojas dzīves kvalitāte. Tieši varbūt nevis tas vizuālais, bet ka viņi saka, jā, man tagad ir vieglas kājas, es varu daudz ātrāk iet, daudz vairāk skriet. Un ir daļa pacienti, kas nemaz nezināja, ka viņiem ir slikta dzīves kvalitāte, jo ir cilvēki, kas izjūt smagumu kājās, un viņš atnāk un saka, jā, viss ir problēmas. Bet ir pacienti, kur atnāk ar varikozām vēnām, saka, man tikai varikozas vēns, bet man nekas netraucē, man nav nekāda smaguma sajūta, man viss ir kolosāli. Un tad, kad viņas izoperē un paiet mēnesis, viņi atnāk uz kontrolas vizīti, viņi saka, es nemaz nezināju, ka man visu laiku ir bijusi smaguma sajūta kājās. Jo, ja pacientam ir problēmas abās kājās, viņam nav ar ko salīdzināt. Es viņiem parasti saku, daudz cilvēku Ziemeļkorejā arī domā, ka viņi dzīvo labi, jo viņi neko citu nav redzējuši. Jā, šis labs komentārs. Un Aleksējs arī, viņš jauns vīrietis, 28 gadu, un kā viņš minēja, ka viņam no 14 gadu vecuma patiesībā tās kājavēna problēmas, tāpēc tas, ko tu teici, ka nav tāda vecuma robeža, kad pārbaudīt, jā, tad tas... Te varētu droši vien padomāt, ja kaut kāda ģenētiska pārmantojumība noteikti ir. 14 gados noteikti, jā, tas ir. Un vēl es gribēju piebilst par pacientiem. Ja pacients ir pozitīvi noskaņots, ja viņš ir tāds jau ar gatavību, ka būs labs rezultāts, tad parasti tās operācijas noris pirmkārt veiksmīgi, mazsāpīgi un arī labi rezultāti ir. Nu jā, viņš ir tipisks piemērs pozitīvai domāšanai. Tieši tā. Jā, un tāpēc arī, lai tas pacients operācijas zālē neienāk pārbies un jau ar pretreakciju, tad mēs tomēr visiem pacientiem dodam to saucamo premedikāciju, tāpēc viņi atnāk uz operāciju pusstundu iepriekš, lai šīs zāles pagūst iedarboties un noņem to pirmsoperācijas stresu. Tas ir ļoti būtiski. Mums nav tā, ka mums ir tikai lokāla anestēzija, divreiz mums ir vesels komplekss, ko mēs dodam, kas tomēr ietver pamatā šo lokālo anestēziju, bet mums ir papildus medikamenti, kas nodrošina pacientam to mieru. Patiesībā arī šis podcasts ir tāda premedikācija tiem, kam potenciāli varētu būt jāiet pie flebologa, jo mums ir jāslauž un jānogāž tie mīti, kur arī Aleksējam viņš domāja, ka vēl joprojām vēnes griež un būs ilga rehabilitācija un rētas un kas tik viss nebūs. Un caur šīm sarunām mēs gribam cilvēkiem stāstīt to, ka tas nav tik traki vienīgi, ja tas tiek darīts saulēcīgi. Nē, tā gluži nav, kad vēnes neņem vērā joprojām. Vēnes operārā daudzās vietās, un gan pēc vecajām metodēm, kad pilnīgi visas vēnes ņem ārā, gan daļēji. Tas ir atkarīgs no klīnikām un ārstiem, kā to dara. Un mēs esam izstrādājuši šo jauno metodu, kas saucās Total Level, jeb tulkojumā 100% lāzera operācija, un izmantojot šo metodu tiešām netiek ārā ņemta neviena vēna. Otrakārt, pēc šīs metodas nepaliek absolūti neviena rēta, jo nav pat 3 mm grieziens, ir tikai adata dūrieni, un pēc šīs metodas neveidojas hematomas, jeb liela asins izplūdumi, jo vēnes netiek pārautas, un līdz ar to nav iespējams veidoties šiem sāsiņojumiem. Tātad ir jāizvēlās pareizā klīnika un pareizie ārsti. Tāds ir secinājums arī. Okay. Bieži vien atkal runājot par preventīvo medicīnu. Tas, ar ko es saskaros, kad cilvēki saka, jā, tas jau ir tikai bagātiem cilvēkiem, tas ir ļoti dārgi. Bet kā jūs domājat, kāpēc cilvēki, arī reizēm tie paši, kas tā saka, ir gatavi ieguldīt estētiskajā medicīnā? Piemēram, palielināt krūtis, bet viņi mierīgi noignorē to, ka viņiem ir varikozes vēnes. Es domāju, ka šeit ir pirmām kārtām cilvēki bieži vien īsti nevar atšķirt, kas viņam ir skaistums un kas viņam ir veselība. Jo lielākoties cilvēki, kuriem ir vizuāli redzamas tās vēnes, ir varikoze, bet tā kā mēs iepriekš runājām, kad īsti tāda liela sūdzība viņam nav, viņš uzskata, ka tas tikai smukumam ir. Un kas viņam kājās bikses, labi, pludmalē tad redz, bet teiksim, krūtis vai sēja, to redz, visi. Teiksim tā. Un tāpēc daudz cilvēki labāk maksās lielāku naudu tieši plastiskajiem kaut kādām izmaiņām, nevis veselībai.
Jā, tu teici par to smukumu. Ja? Mēs tikko runājām, ka cilvēks vispār pat nezina, kā būtu jābūt, kā ir, kad ir viegls un vesels kājas, vai viņš visu laiku ar to dzīvojas. Un patiesībā tur tas nav vairs runa par smukumu. Te jau ir tā runa par to veselību. Jā. Es domāju, ne tikai par veselību, arī par vērtībām, par to, kāds ir cilvēka dzīves uztvere. Jo mēs ļoti daudz redzam šīs pārspīlētās injekcijas lūpās un tam līdzīgi. Un tur ir kaut kādi stereotipi, kas veidojušies no mūsu televīzijas, no filmām. Vai arī otrs, ka viņš aiziet pie ārsta, viņam uztaisa, ieliek filerus lūpās un iznāk ārā, un viens neredz, ka viņam ir ieliekts. Viņš ko es esmu naudas augstājis, pat vajag, lai man tur viss sprākst. Ja? Un ir otra cilvēka kategorija, kuru taisni pretēji, kas nāk, tagad ņem ārā šos krūšu implants, viņi grib izstīties pēc iespējas dabīgāk, viņi grib labāk dzīvot, un viņi pievēršās taisni šai anti-age medicīnai. Bet anti-age medicīna arī tomēr vēl līdz galam daudziem nav saprotama, jo daļu viņi uztver tikai kā kosmetoloģiju, kā estētiku. Bet anti-age medicīna, šī prevencija tomēr ietver mūsu galvenokārt šī organisma veselību. Un es domāju, ka ir liels darbs, lai cilvēkam līdz prāt dziļākiem slāņiem tas aiziet. Jums bieži praksē nākās redzēt, piemēram, sievietes, kuras ir uztonējušas savu seju, ielikušas krūtis un vispārējo, un ar kāju vēnēm ir galīgā dimbā? Jā, ir. Nāk mums tādi pacienti. Nāk. Un tad, kad es jautāju parasti, kāpēc jūs neārstējat vēnis, viņi saka, bet man jau tādi gadi uz pludmali, es neeju, staigāju biksēs, garos zābakos, tūks man tās kājas, kairina, bet es eju sabiedrībā, mani redz, un te ir bišķiņ tie stereotipi. Pareizi Ints jau teica, ka sievietes vispār ir ļoti neizprotams reizēm. Viņas atnāk pie manis un rāda tās kājas un saka, es saku, ko jūs vēlaties? Viņa saka, redziet, te man tāda vēniņa, man taču ļoti tas traucē tur. Un es skatos, tur ir tā vēniņa, bet viņa principā ir maza. Un apakšstilbi ir aizmugurē kaut kāds liels ķekars, kas ir reizes 5-10 uzkrītošāks nekā tas. Es saku, to es novākšu, bet jums arī šo vajadzētu noņemt. Bet to es neredzu. Tā ir, jā. To es neredzu, jā. Tas, ko viņi pati redz, bet tas pārējais, to es neredzu. Tā ir taisnība. Bet, ja sievietē ir skaistas kājas, vai tas automātiski nozīmē, ka viņas ir veselas? Domā, vizuāli skaistas, jā, ka neko neredz? Jā, visu nav nekāda ķekari, kā ja nav sūdzība nekādu, skaistas kājas, kāpēc nevarētu būt, tad ir vesels. Ir liels procents, ka viņas var būt veselas, bet ir 1%, ka tomēr viņas var būt arī slimas. Ja? Protams, tas ir bez tādām slimības izpausmēm, bet mēs jau runājam, ja sūdzību nekādu nav un anamnēzes nav no ģimenes, uz smukas kājas vizuāli, tad var arī. Nē, jā. To var pateikt tikai izmeklējot. Visiem patīk praktiski ieteikumi, tie saucamie takeaway. Es jums, kungi, prasīšu katram iedot vienu praktisku ieteikumu, ko mēs varam darīt ar savām kājām ikdienā, sēžot, piemēram, ofisā, lai mēs mazinātu spiedienu, tā teikt. Pēter, parādi kaut. Tātad, ja ir ofisa darbs, es pieceļos kājās, pats vienkāršākais, tātad stundiņu cilvēks ir pasēdējis, bišķiņ kājas ir nogurušas, ko viņš dara? Viņš pieceļās. Pirmais, ja ir telpa, nedaudz pastaigāt apkārt galdam, uz vienu pusi, uz otru pusi. Ja gribās padzert kafiju, ir iespēja iziet ārā, varbūt pat trepēm augšā lejā. Ja tas nekas nestrādā un nekā nav, tad vienīgais vingrinājums, ko es rekomendēju, ir stāties uz purntgaliem un papēžiem šādā veidā. Uz augšu paceļamies, atpakaļ pavelkam. Uz augšu paceļamies, atpakaļ pavelkam. Ko mēs darām? Mums strādā ikru muskuls. Tas ir tas galvenais muskuls, kas dzen asins no apakštilbiem. Tas ir tas pamats. Inti, tagad tavu kārta vingrojumam. Man nav vingrojums. Ja jums ir iespēja darbā, ņemat piemēru no amerikāņiem. Kājas jātur uz galda. Okay. Apskatījies, visiem Amerikas prezidentiem ir fotografija, kur viņš sēž savā kabinetā ar kājām uz savu prezidenta galdu pacelt. Un tas jau nāk vēsturiski, ne jau aiz stiltis, tāpēc, ka tiešām agrāk tur ir karsts. Viņi daudz sēdēja un paceļot kājas augšā, mēs nodrošinām dabīgi šo venozu atteci. Un tas ir tas labākais, ko varat izdarīt. Sliktākais, ko varat izdarīt, tas ir sēdēt pie rakstām galda un blakus kājām nolikt sildītāju, kas silda un paplašina vēns un šo tūsku padara vēl lielāku. Es gribētu piebilst, vienīgā problēma, ja tu kaut ko raksti datorā, baigi grūti kājas ir uz priekšu un uztaisīt tādu pozīciju. Tad ir vajag bezvadu klaviatūru, ko tu vēl klēpī. Tas ir tāds darbam. Jā.
Protams, vairāk staigāt pa kāpnēm, mazāk brauciet ar liftu. Jā, esam kā prezidenti un liekam kājas uz galda. Interesanti, ko par to varētu teikt bosi kādās darba vietās. Bet, parunāsim par patiesību un mītiem. Vai mēs tos varam salauzt vai apstiprināt? Daudzi cilvēki uzskata, ka kompresijas zeķes ir domāts tikai veciem cilvēkiem. Kā ir patiesībā? Ja mēs runājam par tām kompresijas zeķiem, ko padomju laikā varēja nopirkt, tad, protams, kādam jaunam cilvēkam viņš piespiest tos ilgi būtu diezgan neiespējami. Bet mūsdienās šīs kompresijas zeķes tiešām ir skaistas, un viņas var vilkt jaunas meitenes, jaunas sievietes. Vienīgais jautājums, vai tas ir vajadzīgs. Un vajadzība ir tajā gadījumā, ja jums ir kāda vēna problēma, kur nav atrisināta, un jums ir nepieciešams šī kompresija, tad jūs velkat. Otra lieta, jums tiešām ir darbs, kas saistīts ar izteiktu pārslodzi. Ja jūs kaut kāds darbs, kur jums, kaut vai tie, kas strādā benzīna tankos, viņam 12 stundu maiņu kājās vai pat ilgāk, tad šīs zeķes ir nepieciešams prevencijai, lai šīs kājas nepietūktu un nebojātos. Ar lidojumiem arī droši vien. Lidojumos arī, jā, sevišķi, ja tie ir ilgāki lidojumi, kaut kādas 3 stundas vairāk, tad, protams, šīs vēnu zeķes noteikti ir labas. Un arī lidojot, nevajadzētu aizrauties ar bezmaksas alkoholiem. Diezgan pēdējā laikā diezgan maz kur pieejami, jo alkohols tomēr asins padara biezāks un viņas vieglāk sarecē. Un tā kā lidmašīnā tā ir risks dabūt šo dziļo vēnu trombozi, tad lidojot noteikti 3 punkti uzvilkt zeķes, daudz dzert šķidrumu, tēju, ūdeni, kaut ko kafiju, nav bezalkoholisku. Un ik pa laikam piecelties un izstaigāt pa to lidmašīnas eju, tomēr, lai šī kāja kustība notiek. Patrauciet blakus sēdētājiem, pamodināt viņus un iet pastaigāties. Lai arī viņi izkustās. Jā, nav ko gulēt un sēdēt. Es vēl gribēju par tām zeķēm piebilst, kad es vēl rekomendētu. Tomēr arī ilgstoši statisku pozu darba darītājiem, ilgstoši sēdēšana, kad nav iespējams piecelties, ilgstoši stāvēšana. Jo es personīgi arī izmantoju, tad, kad es operēju, ja es operēju vairāk stundu, zinu, ka man operācija būs gara, es arī izmantoju šīs kompresijas zeķes. Un jāsaka, rezultāts ir ļoti labs. Ir sievietes, kuras saka, jā, bet es jau tur uz darbu aizēju tādā skaistā tārpā, no kuras tur tām kompresijas zeķēm. Es saku, jā, ir izcinājums. Jūs tieši zināt, ka jūs visu dienu sēdēsiet pie tā rakstām galda. Turiet viņas rakstām galda atvilknē. Uzvalkat. Jā. Un ejot mājās novalkat. Ļoti labi. Vēl viens mīts vai patiesība. Vislabāk kājām palīdz augsta duša. Jā, zināmā mērā tā ir taisnība, bet es gribētu piebilst nevis augsta duša, bet kontrasts duša. Tas būtu precīzāk un pareizāk. Kāpēc? Tāpēc, kad tad, kad ir augsts ūdens, asinsvadi, sevišķi mazie ādas un tuvākā zemādā, viņi saraujās. Spazms notiek. Līdz ar to viņi spiež ātrāk ārā asins. Un šis te sastrēgums, sajūta par smagums kājās un kairinājuma ādas, tas tā kā tiek likvidēts. Protams, ka tas neizārstē, bet uzlabot noteikti stāv. Kā ir ar augstiem gēliem, piemēram, vasaras laikā, viņi arī kaut kā veicina pareizu asinsritu? Augstiem vai atvēsinošiem? Atvēsinošiem. Viņi rada komforta sajūtu. Tikai. Protams, daudz iedarbīgāk ir medikamenti, ko mēs lietojam, sevišķi, kas ir tā saucamā flavonoīdu grupa, kas ir no augiem iegūta un kas iedarbojas ne tikai to, ka viņi tonizē vēnas sieniņas, viņi uzlabo mikrocirkulāciju un mazina vēnās iekaisumu un mazina simptomus. Tāpat viņi arī palīdz pacientiem, kuriem ir problēmas ar hemorīdiem. Un tas būs daudz iedarbīgāk. Bet tos gēles var smērēt, ja kādam patīk, nav aizliegts. Jā, pašsajūta uzlabojās, bet ārstniecisks efektu praktiski nekāda nav. Vēl viens apgalvojums. Lāzera procedūras ir tikai modes lieta. Es domāju, ka tās absolūtas muļķības. Es pat nevaru iedomāties, kas to ir izdomājis. Jo lāzera ķirurģija, viņa arvien vairāk un vairāk ieiet ikdienas medicīnas dzīvē, jo ne tikai vēns tiek ārstēts ar lāzeru. Lāzera ķirurģija tiek pielietot ļoti daudz, kur gan mēdardobuma ķirurģijā, neiroķirurģijā, smadzeņu ķirurģijā un tā tālāk. Līdz ar to pateikt, ka tā ir modes lieta, tas ir arhaisms. Ko mēs varam saukt par modi, ja viņa šobrīd jau ir vairāk kā 25 gadus tiek pielietot, tad, ja tā būtu modes lieta, viņa būtu pārgājusi. Nākamais apgalvojums. Masāžas pistoles un vakuma masāžas ir kāju vēnu draugs. Vibrācijas pistoles varētu būt, bet visas piesūcošās ierīces, ko liek kājām, lai tur, pret celulītu cīnītos, vispārējo darīt, kas tur velk sūc un tā tālāk. Vakums, jā. Tas neko vēnām, nekā viņu veselību neuzlabo, nekas tur labāks nebūs. Jāuzmanās būtu sevišķi ar šīm vakuma procedūrām,
bet tieši vakuums, domāju. Sievietēm, kurām ir tendence uz šiem maziem vēnu kapilāriņiem, jo man ir bijuši pacients, kur aiziet ar pilnīgi normālu ādu un uztais šīs vakuma procedūras, un viņām izsūc ārā maz šos kapilāriņus. Ja viņi jau ir, tad vēl jau vairāk, viņi paliks vēl lielāki. Vakuma masāža nejaukt ar limfodrenāžu. Nē, tas ir pavisam limfodrenāža, tā jau ir ārstnieciska procedūra, jā. Un tā ir vesela. Tāpat tās LPG var taisīt visus tos, un tas viss ir ok. Var lietot bezrecepšu tabletes, kas ir asinsvadus aizsargājošs līdzeklis. Jā, viņas jau teica, jā. Viņas var lietot profilaktiski, tā kā uzturbagātinātājs retrodermas veikalā. Viņas, starp citu, atrodās uzturbagātinātāju tajā grupā. Vēl viens apgalvojums tieši secīgi sanāk, runājām te pa pavasari. Labākais laiks vēnu operācijām ir pavasarī. Īsti taisnība tā nav. Pavasarī, kāpēc par to pavasari runā? Tāpēc, ka visi grib līdz tai vasarai tās skaistās kājas iegūt. Bet vēns tiek operēts cauru gadu. Protams, kad ir liels karstums ārā un tur, 25-30 grādi un cilvēks tiek izoperēts, jo pēc katras operācijas vairāk vai mazāk viņam vajadzīgi pārsēji. Vai nu tie būtu plāksteri, vai nu saites, un daļai pacienti arī pēc tam ir tās kompresijas zeķes jāvalk. Komfortabli tas varbūt nav. Bet tas nav kontraindikācija ķirurģijai. Es bišķi oponēšu, ja teiksim lieto šo total level metodi, tad pārsēja nav. Ir pirmo nakti, ka uzlīmēt daži leikaplas dūrienu vietās, 24 stundas pēc operācijas ar plikām kājām var iet peldēties vai iet uz jūru peldēt. Un kompresijas zeķi ir jānāsa tikai 1 nedēļu. Ja? Apakšā bez pārsējiem. Tāpēc principā var veikt šīs operācijas, bet, kā es saku, pacientam vienmēr jums jāizvēlas, kādi ir tie iegūmi. Piemēram, jums ir kaut kādas kosmētiskas vēniņas, kas nepatīk un kaut kāds bojājums, saka, vajadzīga operācija. Ja jūs citādi nekādu diskomfortu neizjūtat, tad jūs darat, kad jums tas ir ērtāk vienkārši. Jums ir vēnu mazspēja, kas tiešām rada smagums sajūtu, diskomfortu kājās ar kaut kādu ir tromboflebīķi vai kādi riski, tad, protams, jo jūs ātrāk šo operāciju veiksiet, jo jums būs vieglāk. Un runājot pa vasaru, ir tā, ka tieši vasarā šīs vēnu problēmas samilst. Viņas kļūst daudz izteiktākas, jo karstumā vēns izplešās, viss tūskas pieaug. Un tāpēc arī veicot šo operāciju vasarā, mēs šo problēmu likvidējam. Ok, mums tur būs 1-2 nedēļas, varbūt kaut kāds bišķiņ kaut kāds zilopus nevarēsim saulē, tur sauļotās kājas, bet toties viss atlikusī vasara būs ar lielu komfortu. Ok, paldies. Vēl viens skaļš apgalvojums, kuru lūdzu komentēt. Vēnu problēmas nevar atrisināt uz visiem laikiem. Agri vai vēl tās atkārtojas, tāpēc nav jēgas vēnus operēt. Tāds teikums no cilvēkiem ir bieži dzirdēts, bet tās ir absolūts muļķības. Jo te ir jāsaprot, kad ir vesels vēns, ir slims vēns, un neārstēt slimās vēnes tikai tāpēc, ka varbūt kādreiz nākotnē citas parādīsies, vai šīs pašas izaugs pa jaunam, kā cilvēki domā, tad tā ir aplamība. Šiem pacientiem ir konkrēts vēstījums vienmēr, tad jūs varat arī neiet pie zobārsta. Jā. Ja, jo pie zobārsta arī jums pa laikam būs jāaiziet, būs tā, ka jums, var vienreiz vienīgi viss izraut, tad būs miers. Tieši tā, nav zobu, nav problēma. Kāds ir visabsurdākais mīts, kādu jūs esat dzirdējuši savā ikdienā no pacientiem? Es domāju, ka es to uzreiz tā nevaru atzēt. Es ar tā nevaru pateikt uzreiz. Mīti. Bet tur runāja par kādu attauks atpakaļ. Jā, tas ir viens no tiem mītiem. Pa kuriem tad man plūdīs asins, ja jūs aiztaisīsiet vai izaparēsiet? Tas, principā, ir daudz cilvēku loģisks jautājums, jo, ja mēs viņam parādām to bildi, kur uzzīmēts ir vēns, un saka, redzat, te vienu vēnu, mēs viņus likvidēsim, viņš cits vēnsanī bildē neredz. Tas ir normāli, jā. Jāsaprot ir tas, ka mēs operējam tikai vēnes, pa kurām asins plūst pretējā virzienā. Un kā es to atkal piepinu šo santehniku, jā. Es saku, ja jums ir pa visām normālajām vēnām asins, tā pārterija ieplūst iekšā, vēnām plūst atpakaļ. Pa slimām vēnām viss tās izlietotās asins atkal nonāk kājā. Un tur veidojas tāds venozu asiņu sastrēgums, šīs sliktās asins tur sakrājās, bet ja mēs to skatāmies uz sadzīvi, tad es saku, ja jums ir stūrī stāv izlietne, un tagad pa to izlietni pēkšņi viss tā kanalizācija sāks nākt pretējā virzienā, un jums gāzīsies uz grīdas, bet jūs arī teiksiet, ka tā kā viņi nevajadzētu likvidēt un aiztaisīt ciet un vienkārši skatīties, kā tas viss noplūst. Ja? Tāpat līdzīgi, ka tām slimām cilvēkiem bail, ka viņam apstāsies tā asins plūsma, kad kaut kādu vēnu izoperē, viņam būs vēl sliktāk nekā viņam ir. Ja? Te jāmāk vienkārši cilvēkam izskaidrot, kas ir kas.
Sirds un asinsvadu sistēmas slimības joprojām pasaulē ir galvenais nāves cēlonis. Pirmajā vietā ir aptaukošanās. Paldies par korekciju, bet tad vismaz pirmajā trīniekā ir sirds asinsvadu sistēmas slimības. Un daudz cilvēku nemaz nezina šīs slimības saistība ar KVN veselību. Mēs varētu teikt tā, ka KVN veselība ir loks, caur kur mēs varam apskatīties uz kopējo sirds asinsvadu sistēmas veselību. Šobrīd arī Latvijā notiek viens tāds ļoti liels pētījums, gan Stradiņas slimnīcā, gan Gaļuzerā, kur tiek papildus izmeklēti pacienti, kuriem ir problēmas ar kāju artērijām. Tad viņiem ir vai nu mīkliboši, ka ejot parādās sāpes, vai viņiem ir kaut kādas čūlas uz kājām. Restīvi pierādīts, ka ir kāju artērijas slims, ka viņas ir jāārstē. Un tad vienlaicīgi tiek preventīvi veikts kompjuteru koronogrāfija un skatās, vai ir bojāts sirds asinsvadi. Un ļoti daudziem pacientiem atrod kritiskas šīs sirds asinsvadu sašaurinājumus, tāds pirmsinfarkta stāvoklis, arī tādiem, kuriem nav vispār nekādas sūdzības. Un ļoti daudz dzīvības tādā veidā tiek izglābtas. Un tāpēc uz pacienti jāskatās tomēr kopumā. Ja mēs redzam, ka viņam kaut kur viens gals ir slims, tad mums jāpatur prātā, ka arī citā orgānu sistēmā var būt šis defekts un varbūt ir nepieciešama kāda papildus izmeklēšana. Es pareizi saprotu, ka hroniska vēju mazspēja var arī norādīt uz kaut kādām problēmām ar sirdi? Ar artērijām varbūt tieši nē, bet mums jāskatās, viss kompleks, jo tur var veidoties trombozes, var būt šie liekie svari, var būt sirds mazspēja. Vai viņš ir smēķētājs, nav smēķētājs, kāds ir šis holesterīna līmenis. Nevar jau tā, ka izoperēt vai tikai redzēt izolētu vēju, redzēt, ka pacientam ir kaut kas cits slims, un tas pacients vismaz ir jānovirst tālāk pie kāda cita speciālista. Es vēl gribēju piebilst arī par to, protams, kad mēs izmeklējam vēnes, mēs jau arī uzmetam acis tām pašām kāju artērijām. Un tad bieži vien mēs arī pamanām, ka tur ir sašaurinājumi, kas varbūt pat ir tuvu kritiskiem, lai gan cilvēks īsti nesūdzās mūs par to. Un mēs varam viņu novirzīt tālāk, ko viņš varētu darīt, ko papildus izmeklējums un pie kāda speciālista aiziet. Es varu izstāstīt, kāda ir tā ķēdes reakcija. Tad, ja mēs konstatējam problēmu vienā posmā, kas var notikt un kas notiek tālāk? Piemēram, atnāk pacients, viņam ir tātad kāju vēju varikoze, bet viņam vēl papildus ir sūdzības, viņam tur tūkst kājas. Viņam ir aizdusa pie fiziskas slodzes vai naktī guļot. Tad mēs konstatējam, viņam ir tā vēju varikoze, bet ir skaidrs, ka viņam ir multidisciplināra šī saslimšana kaut kāda grupa. Un nevienmēr, uzreiz mums būtu jāmetās un tās vējas aktīvi jāārstē, ja varbūt viņam ir cita sistēma patoloģija, kas ir daudz nopietnāka, ar kur būtu jāsāk. Tas brīdis, kad jūs varbūt esat pirmie, kas pamana kaut kādu kardiovaskulāru risku. Jā, tieši tā. Viens no simptomiem, kas liecina tomēr, ka ir kaut kāda liela problēma, ir šī hroniskā kāju tūska. Kad viņš atnāk vājā, piepumps kājām, rīt vairs nav, bet jums tiešām ilgstoši šī tūska ir. Un vēl tāds papildus simptoms, kas liecina, ka šī tūska ir ilga, tas, ka uz kājām parādās brūna pigmentācijas plankumi. Un te var būt vairākas lietas, gan vēju saslimšana, gan hronisks sirds mazspēja, gan aptaukošanās, gan nieru problēmas. Un šie brūnie pleķi uz kājām tiešām ir ļoti bīstams simptoms, un tas ir jāiet un jāizmeklē. Jo var radīt gan čūlas, gan kādas citas problēmas. Vai ir pacienti, kas pie jums atnāk, par vēlu? Kad ir par vēlu? Un ko nozīmē, kad ir atnācis par vēlu? Par vēlu ir tad, kad ir sākušās neatgriezeniskas jau audu izmaiņas kājās, apakštilbos, ja mēs runājam. Un pat tad mēs varam daļēji palīdzēt un daļēji ārstēt to visu. Ja cilvēks ir gadiem ilgi mocījies ar venozu problēmu, mēs par vēnām tad runājam. Viņam ir izmaiņas, viņam ir incelteitas trofiskas čūlas, brūna āda, tur spīdīgi un tā tālāk. Un viņam ir sabojājusies arī dziļo vēju sistēma, kas ir pamatvēns, par ko mēs daudz nerunājām. Tad pat izārstējot vēju varikozi, likvidējot tās, mēs
pilnībā atjaunot audu struktūru kājās vairs nevarēsim nekad. Nu jā, To bet laikam jāatcerās. teikt, ka pa vēlu atnākt īsti Nē, es saku, daļai kaut ko darīt var. Vienmēr var ārstēt, ja, un arī vienkārši jautājums, vai mēs varam pilnīgi novērst to, kas ir izveidojis. Pa vēli tad, ja pacients atnāk ar kājas gangrēnu, tad ir pa vēli, jā. Tad ir jāpatē, bet vēna gadījumā tas nedraud. Nu, ja cilvēks ir atnācis, teiksim tā, jau vēlu ar ilgstoši neārstētām vēju problēmām, tā ķēdes reakcija, kas soli pa solim notiek, ja tas netiek ārstēts, ja jūs neiejaucat? Sāksim te vienkārši ar tām saucamo CA klasifikāciju pa vējas smagumu. Pakāps tad ir C0, ka mēs neredzam nekādas simptomas. Tad ir pirmā stadija šie mazie kapilāriņi, otrā stadija ir jau, kad ir paplašinās varikozes vējas. Trešā stadija ir, ka jau parādās kājas piepampums, un no šīs stadijas ir jāsāk jau ļoti domāt par neatliekamu ārstēšanu, ja tas tomēr slikts simptoms. Ceturtā, ka parādās jau šī brūnie pigmentācijas pleķi, venozes egzēmas, ādas izmaiņas, kas saka, āda kļūst līdzīgi plasmasai, cieta, blīva. Un tad 5. sastāvā ir kāju čūlas. Ja? Un tas secīgi attīstās viena stadija pāriet otrā, bet ir ne ļoti bieži, bet ir arī reti gadījumi, kad ir bojāta galvenā zemādas vēna un nav varikoze, bet ir jau uzreiz šī tūska ar pigmentācijas plankumiem un var izveidoties čūla. Tas, ka jūs neredzat tādus vēnu ķekars uz kājām, nemaz nenozīmē, ka jums nav slimas vējas. Un es vēl gribēju piebilst, ja mēs runājam jau par čūlām, jo tās čūlas, ja tā venozā problēma netiek ārstēta, ja viņi ir čūlas iemesls, tad čūlām progresējot, palielinoties, pieaug arī infekcijas risks. Ja jau reiz pie šīs smagās stadijas esam nonākuši, tad es gribētu pateikt, ka mūsdienās čūla ārstēšana pirmkārt ir iespējama. Un čūlas neārstē vienkārši uzliekot smērītu. Pamatā tomēr, ja mēs runājam par venozām čūlām, ir jāpārbauda vai veselas artērijas. Ja veselas artērijas, mēs varam likt šo kompresijas terapiju. Bet tam visam klāt nācis vēl ir arī šobrīd jaunākais, tas ir čūlu lāzerterapija, kad ar lāzeru apstrādā čūlu, un mēs panākam ne tikai čūlas sanēšanu, tātad šo infekcijas iznīcināšanu uz viņas virsmas, bet arī čūlas reģenerāciju un sadzīst ļoti ilgstoši neārstēts čūlas. Man bija pacients, kuram venozes čūlas bija plašas, visi apakšstili, viņam bija 30 gadi jau šīs čūlas, un pēc kaut kādiem 5-6 lazerterapijas seansiem ar 2 nedēļu intervālu šīs čūlas slēdzās. Tā kā arī šādas tehnoloģiskas iespējas šodien ir, un ja kāds ir atmetis cerību, tad šo cerību mēs varam atgriezt. Un atkal tā ir lazerterapija. Nevis mīts. Jā, un arī lazerterapija. Tu minēji 30 gadus cilvēks staigā ar čūlām. Kāpēc čūlas tik lēni dzīst? Kāpēc viņas tik grūti sadziedēt? Tāpēc, kad ir jānovērš šis moments, dēļ kā viņas ir izveidojušās, un ja tas moments netiek novērsts, tad viņas nedzīst. Otrkārt, reizēm ir tā, ka ar tiem esošiem līdzekļiem mēs nevaram sākt panākt to čūlu dzīšanu, un tā lazerterapija bija tas, kas bija nepieciešams. Un jāsaka, ka tas pacients pats bija ārsts. Visu to viņš nevarēja. Es gribēju vēl piebilst tas princips, kāpēc vispār pie neārstētas venozes problēmas, kāpēc tās čūlas attīstās. Tur pavisam tas viss ir vienkārši lielākoties. Tas ir sastrēgums. Venozais sastrēgums kājās visu laiku stāv venozās asinis lielā tilpumā. Viņas neplūst normāli prom, nav normāla vielmaiņa. Līdz ar to svaigās asins nenonāk pie audiem, tātad nav skābekļa, nav barības vielas un ir traucēta šūna reģenerācija. Un veidojās šis iekaisums un pēc tam audu struktūras slāņu bojājumi. Tas ir tas princips, kāpēc. Un pie tā ir vainīgi, ja mēs runājam par venozām čūlām, tas, ka vēna nepumpē asins prom. Jūs minējāt arī šo pigmentāciju, brūnos plankumus. Ar to arī kaut ko var darīt? Jā, pamatā ir tā. Ja izārstē šīs vēnes, tie plankumi pazūd paši, parasti kaut kādu pusgadu, gadu laikā. Bet ir iespējams arī to pātrināt, ir speciāli krēmi, ko var lietot, un arī var izmantot atkal lazerterapiju, bet tas atkal ir cits lazers, ko parasti izmanto arī tetovējumu likvidācijai, ar kuru var noņemt šo brūno pigmentāciju un pātrināt to procesu.
Un kāpēc vispār tas brūnais, tie brūnie pleķi rodās? Atkal tātad asins sastrēgums, asins sastāvā ir pigments, hemosiderīns saucās. Un tad, kad asins ilgāku laika periodu stāv kaut kādā konkrētā zonā, šis pigments izgulsnējās ādas šūnās. Tas brūnums, ko cilvēki redz. Nu tā. Un tas arī beig neiet labā kombinācijā ar sauli. Cik es saprotu, tad saules gaisma veicina. Tur ir drusku cits princips, hemosiderīns un pigments, kas ir ādā. Viņi drusku atšķirās pēc savas struktūras. Bet sauļotādas zonas, protams, ka neviens nerekomendē. Vēlreiz atgriežoties par trombozi, mēs mazliet runājām. Cik reāls tiešām ir trombozes risks cilvēkam, kurš neārstē vēnes? Nu, grūti to risku procentos ir pateikt, jo tur ir ārkārtīgi daudz faktoru. Pirmkārt, tiešām, ja bojāt šīs dziļās vēnes, tad tā hroniskā kāja tūska, tad, kā mēs zinām, viss, kas nekustās, mēdz sarecēt. Bet šeit ir otra lieta. Šeit tiešām ir iedzimtība. Ir cilvēki, kam ir iedzimta trombofīlija ģenētiski, pa kuru ļoti daudz nezina. Bet ir iespējams šodien arī veikt analīzes Latvijā. Un noteikti mums līdz 100 eiro tas maksā. Un var noteikt, vai jums ir šis risks vai nav. Otrakārt ir šie blakus faktori, tā kā, piemēram, kaut kāda hormonāla kontracepcija vai kaut kādas blakus saslimšana, šī pat onkoloģija un kaut kāda staru terapija, ķīmijterapija, viss, kaut kādas plašas operācijas. Tas viss var izraisīt dziļo vēnu trombozi jebkurā brīdī. Bet, protams, mazkustīgs dzīvesveids, liekais svars. Ja mēs ņemam to kaskādi, tad ir tā. Viens plusiņš sieviete, nākamais plusiņš, riska faktors. Ja? Sieviete virs 35. Sieviete ar lieko svaru, sieviete smēķētāja un hormonāla kontracepcija un grūdniecība. Ja, tad šie tie visi faktori, vīriešiem principā tas pats tikai tas, ka viņš nav sieviete. Ja. Līdz ar to, jo tie faktori ir vairāk, jo tas risks ir lielāks. Un jau dziļo vēnu trombozu anamnēzija kādreiz bija bijusi, tad arī tas jau pats par sevi ir riska faktors, ka viņi var atkārtoties. Bīstamais kombo. Jā. Ja jūs varētu aprakstīt vienu tipisku pacientu, kurš gadiem ilgi ir ignorējis simptomus, tad kāds būtu viņa stāsts? Tipisks pacients, viņš atnāk vienā uz čūlu. Jā. tas ir tad viss. Tas ir tas, ka viņš ilgstoši nav pievērsis uzmanību. Nē, es domāju, vairāk varbūt tā, tāda un tāda darba darītājs. Tur vīrietis, sieviete ar tādiem un tādiem aizspriedumiem un mītiem. Ir tāds tipisks. Ja mēs šeit ņemam tipisku, tad parasti, es domāju, ir tipisks vīrietis, fiziska darba darītājs, kurš ir vecis, kurš nekad neslimo, kurš principā neies pie ārsta, kurš smēķē. Un tas, ka viņam tās vējas tur redzams, tas ir strūns. Tas ir sieviete, man tas nav svarīgi. Spalvainām kājām, ka neredz vēl. Jā, man viens neredz. Respektīvi vīrieši vairāk pakļaut tieši šai tipāžai, tāpēc, ka viņi tomēr, lai kā mēs runātu mūsdienas un savādāk, tad cilvēki domā, vīrieši savai veselībai lielākoties pievērš mazāk uzmanības. Jo, principā, ir vesela grupa vīrieši, es gan tu nevaru pateikt procentu, varbūt varētu reģistratūru vairāk pateikt, kuri pie mums nokļūst nevis tāpēc, ka viņš ir atnācis pats, bet tāpēc, ka sieva viņu atved, vai sieva ir pierakstījusi. Klasika tā ir. Malači tās sievietes. Viņas rūpējās. Bet šeit mēs atrodamies Antēžiņa institūtā, un šeit vīrieši ir tie, kas atved savas sievietes. Man par to ir milzīgs prieks, ka šī paradigma mainās. Paldies jums, kungi, par sarunu. Un, ja ir viena lieta, ko mēs varam paņemt no šīs dienas podkāsta, tad atziņa, ka vēnes nav tikai par skaistumu, bet tas ir arī mūsu veselības spogulis. Un simptoms, kurus mēs ikdienā normalizējam, smagums, pietūkums, krāmpi, nogurums, patiesībā ir ķermeņa valoda, un mums atliek vien tajā ieklausīties. Paldies mūsu viesiem, paldies arī jums, klausītāji. Un, ja šī saruna jums lika aizdomāties, tad iespējams jums ir īstais laiks doties pie Flebloga un pārbaudīt savu vēnu veselību. Tiekamies nākamajā podkāsta epizodē.